Re! Viss ēters ir te! Latvijā zināmais tēlnieks Ojārs Arvīds Feldbergs savu atbalstu Ukrainai un tās cilvēkiem pauž katru dienu apsienot Ukrainas karoga krāsas lenti ap bērzu, kas veido 70 koku aleju. Instalācijas nosaukums – Melnais caurums – Ukraina karš aleja. 80 hektāru platībā, kuru apsaimnieko Ojārs Arvīds Feldbergs, ir pļavas, gravas, smeši, koki un krūmi, un cauri šai ainavai vijas takas, kur gan malām ir izvietotas skulptūras un instalācijas. Man ar šo vietu saista tāda interesanta vēsture, jo es te biju tad, kad es vēl nebiju. Māte man atstāja fotogrāfijas, kad es vēl nebija piedzimis, ja? Tad viņa bija šeit jau pie Sabiles. Mākslinieks, klīstot cauri šiem krūmiem un dažiem, redzēja vīziju mājvietai un mākslas parkam vienvietu. Tā no vīzijas izveidojās Brīvdabas mākslas muzejs, kas jau vairākus gadus priecē apmeklētājus. Es it kā apjautu šo situāciju un nolēmu izmantot simbolus, aleju un kokus. Kokam ir aleja, tad stumbrs, tad lapotne ar zariem. Saknes, kas ir pazemē, tā ir pagātne, pieredze, tauta, vecāki. Un caur šo stumbru koks ietiecas debesīs nākotnē. Tā mākslinieks sāka skaitīt Ukrainas kara dienas un siet ap katru koku Ukrainas karoga krāsu lentas, kas simbolizē katru nodzīvoto dienu. Cerot, ka tāpat kā šai karoga lentai ir sākums un beigas, tāpat arī šīm notikumam drīz vien pienāks gals. Es turpināšu tāpat siet vienu kārtu, ja būs uzsieta jau otru kārtu vai trešo, bet ceru, ka tas tik ilgi nebūs. Gandrīz visi bērzi ir tēlnieka paša stādīti, izņemot vienu ar diviem stumbriem, kas jau tur bijis pirms tam, un tēlniekam asociējas ar divu pasauļu savienošanos. Alejas vidū ir izvietoti arī ugunskuri, kuriem ir sava nozīme. Šie ugunskuri simbolizē to, kas notikās Ukrainā. Es redzēju, kā deg mājas, ielu malās katrā pusē, kā tiek sagrauts skolas, slimnīcas, un tas viss sadega ugunīs. Nu, tas ir karš. Tas notikās šajā ceļā, un joprojām notiek. Arī kara noslēgumam par godu iespējams tiks veidota kāda instalācija, taču pagaidām par to esot pāragri spriest, jo Ojārs Feldbergs vēlas smelties no iespaidiem, kas tiks gūti šajā laikā. Tomēr par to, vai šī instalācija būs apskatāma visu laiku vai tikai šobrīd, kad norisinās karš, tēlnieks vēl nav domājis. Sanita Liepiņa, Nicetāna Stariņa, Ģirds Grenevics, TV9 pakalni.